Vēl pirms dažiem gadiem Rīgas Stradiņu universitātē pediatra specialitāte apguva mazāk nekā 10 jauno speciālistu, kuriem bija noslēgta līguma ar reģionālajām medicīnas iestādēm, bet tagad viņu skaits ir 10-kāršojies. Arvien vairāk jauno ārstu dodas strādāt tieši uz reģioniem, vairāk pediatri darbu sākuši arī Cēsu klinikā, taču vajadzīgi vēl citu profilu speciālistu un vairāk par to interesējās Vidzemes televīzija. Cēsu klīnikas bērnu slimību nodaļā pastāvīgi strādā 4 pediatri, bet pēdējo mēnešu laikā diennakts dežūrām tur piesaistīti vēl 6 jaunie speciālisti. Strādāt savā dzimtajā pilsētā atgriezusies arī cēsniece Ilze Dambe, kura šomēnes pabeidza rezidentūru bērnu klīniskās universitātes slimnīcā. Pediatri atzīst, ka reģionālās medicīnas iestādes jauno speciālistus piesaist ne tikai ar dažādiem atbalsta mehānismiem, bet arī ar iespēju iegūt citādāku pieredzi. Reģionālajā slimnīcā mēs iegūstam pavisam citu veidu praksi. Mēs vairāk saprotam, kurā virzienā mums būtu nepieciešams mācīties, kamēr esam vēl rezidenti. Ja? Un tā ir tāda profesionāli ļoti laba iespēja. Es strādāju kopš 89. Gada, un ilgu laiku mums nebija jauno kadru pediatru, bet tagad pediatri ir uz prieks redzēt, ka tagad viņi arī parādījušies. Ir iespēja arī nākt arī ārpus Rīgas un iespējams diennakti nodrošināt pediatru dežūras un prieks, ka jaunām sveigām zināšanām. Jau 4 gadus Cēsu klinikā veiksmīgi darbojas jauno speciālistu piesaistes programma. Sniedzot finansiālu atbalstu un nodrošinot dzīves vietu, medicīnas iestādē izdevies piesaistīt jau 10 jaunos ārstus. Šobrīd gan slimnīcā trūks ginekologu, ausu kakla degunu ārstu un neirologu. Tās ir speciālitātes, kuru deficīti kausar klinikas vadītāji izjūt lielākā daļa reģionālo slimnīcu. Mēs katru gadu iesniedzam Veselības ministrijai pieprasījumu pēc nepieciešamiem speciālistiem. Ja, taču saskaramies ar problēmu, ka rezidentūra vietas dotajā speciālitātē ir mazāk nekā ir pieprasījums pēc speciālistiem reģionos. Manuprāt, tas ir akmens augstskola dārziņā par to, cik elastīgi ir iespēja pielāgot rezidentūras vietas atbilstoši pieprasījumam valstī pēc jaunajiem speciālistiem. Jau šobrīd Cēsu klinikā domā arī par to, cik jauni speciālisti būs nepieciešami pēc 2 gadiem, jo 2020. Gada 1. Janvārī beigsies pārejas periods, kurā paredzēta pakāpeniska atteikšanās no pagarinātā normālā darba laika. Sanda Baumana, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija.